Čau, tātad visiem lasu jūsu ziņas visas. Kas ko sūta, kas ko liek. Tātad skaidrojums jums. Tie, kas nesaprot, tie, kas nemāk lasīt. Es īstenībā negribēju vispār nekādas izpaust nekādas savus viedokļus. Jo jebko, ko es pateikšu, ko es pateicu, tika pavērst pret maniem. Zin kā, man tik daudz padomdevēja ir, jā, kas saka, tev ir jāieliek savus viedoklis, kāpēc? Katrs vēl savu viedokli liek. Nu, nē, nu labi, tad es negribot pirmais, ko es pateicu, es esmu pret karu, kā arī ir. Pamāz. A kas ir pret karu? Kas ir, kurā pusē tu esi? Es esmu Latvijas pusē, bet ja runa iet par to, kas notiek Ukrainā un Krievijā, es esmu pilnībā pret to, kas notiekās. Kad maniem draugiem, bokseriem, paziņām ir jākaro tagad mūsu laikā, es esmu pret to, kas notiekās šī vardarbība un ka viņiem ir jāizstāvās, ka viņiem ir jācīnās par sevi, par savu ģimeni, par saviem bērniem. Un es negribēju nekādā veidā veidot, da jebkāds vārds, ko es pateiktu, būtu veikts pret mani. Un kāpēc es pateicu to, kad es esmu pret karu, jo es pateiktu, kad es esmu pret krieviem, es esmu pret to, kas notiekās, ko dara, es nezinu, kas tie pa cilvēkiem, es nevaru nosaukt. Tie, kas karo, tie, kas iet un tie, kas liek karot, es esmu pret to kategoriski, jo tas ir trakākais, kas var notikties uz mūsu pasaules. Un, bet negribu iemest visu to krievvalodīgos vienā maisā, jo atbraucot uz Latviju, es jau uzzināju daudz ko, kad nesaukšu kurā valstī, bet tālbraucējus, kas ir ar Krievijas numuriem, jau tika cilvēki nodurti tālbraucēji, tikai tāpēc, ka viņš ar Krievijas numuriem ir nodurti, sasīst līdz pusnāvē. Es negribu, lai būtu karš starp valodām. Хочу передать украинскому народу силы вам, выдержки, вы очень сильные, вы всегда показываете себя с лучшей стороны и на соревнованиях, вы очень достойны всегда везде, поэтому я надеюсь, это, скорее всего, надеюсь, закончится по возможности быстрее, и передаю вам силы, энергии, чтобы у вас был по возможности быстрее мир, и чтобы этот ужас закончился. Поэтому, да, передаю самое, иду в храм, молюсь за вас, за всех народов, чтобы пришел разум и чтобы люди не воевали. Ну, таста Иисума церковь, да, санат маниста и тлизгалам собой доктор. Paldies, jā, es esmu pret karu. Un priekš tam ir domāti mums politiķi, kas ir savās jomās, kas ir ievēlēti, tāpēc, lai viņi izsaka savu viedokli, ir mums ārlietu ministri, mums ir aizsardzības ministri, kuriem jāizsaka savu viedokli, un mums ir kara vadoņi, kas pārzina tās jomas, tāpēc neprasiet no manis viedokli, kur es līdz galam nepārzinu neko. Es esmu viennozīmīgi pret karu. Paldies!